Pagājušās nedēļas vidū Rīgas Tehniskās universitātes satversmes sapulce, aizklāti balsojot ar ievērojamu balsu pārsvaru par jauno rektoru, ievēlēja RTU zinātņu prorektoru akadēmiķi Tāli Jukni. Viņš saņēma 137 no 190 derīgajām satversmes sapulces dalībnieku balsīm. Jaunievēlētais rektors darbu sāks marta beigās, bet jau šorīt viņu varam izvaicāt par Latvijas spējām un iespējām inženierzinātņu izglītībā, kā arī iecerēm Rīgas Tehniskās universitātes vadībā. Labrīt! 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 Labrīt. Jāsāk, protams, vēlreiz ar to, ka neesat tālu jūs bijis visu laiku no RTU, ja tomēr 12 gadi prorektora amatā ir ar nemazums veikumu arī bijuši. Kas mainīsies tagad jūsu tāda plašāka redzējuma īstenošanā, nonākot šajā administratīvi jau svarīgākajā amata pakāpē? Jā, paldies pa apsveikumiem. Kā jūs minējāt, līdz šim man galvenā darbība bija saistīta ar zinātni. Mēģināju darīt visu iespējamo, lai Rīgas Tehniskā universitāte būtu spēcīga zinātnē un kļūtu par zinātnes universitāti. Tagad, protams, mans darba lauks ir plašāks. Un studijas, inovācijas ir divas jomas, kurās man būs jāiegūt lielāks spēks un laiks. Un, protams, viena no prioritātēm ir tieši saistīta ar studiju procesu, ar to, kā mēs varam gatavot mūsu inženierus atbilstoši tām prasmēm, kādas tagad nepieciešamas. Studiju process, vai tas, kā tas ir līdz šim veidots un arī veidojies, vai tajā jūs saredzat kādas būtiskas nepieciešamas papildinājumus, vai tas ir saistīts ar to iepriekšējo fāzi, kāda kaluma un kādas kvalitātes skolēni nonāk līdz universitātes solam? Es domāju, ir vairāk ārēji apstākļi, kas veicina to, ka studiju procesā, kā mēs mācam, kādas prasmes studentiem vajag, viņas mainās. Tas saistīts ar to, ka tehnoloģiskie cikli, kā jūs zinat, paliek aizvien īsāk. Tas nozīmē, ka pieprasījums ir pēc inženieriem, kas varbūt ne tik daudz tikai lieto tehnoloģijas, bet spēj arī radīt jaunas. Un tas nozīmē, studiju procesā mums aizvien vairāk vajag integrēt ne tikai teiksim, tāds analītisko domāšanu, kritisko domāšanu, kas ir ļoti svarīgi inženieriem, bet arī spēju radīt jaunas lietas, strādāt komandās, spēja, principā, arī veidot savus uzņēmumus beigās. Mm-hmm. Jā, šī vienmēr bijusi tāda aktuāla tēma, tā zinātnes ideju pārnes uz ekonomiku. Jūs arī izveidojāt RTU zinātnes un inovāciju centru. Šķiet tieši ar šo te mērķi veicināt akadēmiskā personāla arī un studējošo iesaisti inovāciju radīšanā. Kā līdz šim ar to jau ir veicies un kāds varbūt ir tas progress, kā jūs teiktu? Mums bija diezgan liels pārsteigums, ka tik liela interese radās par šo centru no studentu puses. Vairāk kā 3000 studentu gadā kaut kādā mērā tiek apmācīti šajā centrā. Jo tas ir, tā galvenā doma ir tieši papildus varbūt studijām pasniegt tās iemaņas ļoti praktiski, strādājot ar uzņēmumiem, strādājot pie dažādām jaunām idejām studentiem, radīt jaunas tehnoloģijas. Pēc būtības studenti, caur to, ka viņi tiek organizēt dažādās komandās, caur to, ka viņiem ir iespēja arī strādāt, teiksim, sadarbībā ar lieliem uzņēmumiem, pie kaut kādiem izaicinājumiem, kas uzņēmumiem nepieciešami. Mēs jau agrīnā stadijā radam interesi par inženieru zinātnēm. Tad viņi var turpināt un pēc būtības arī, kas bieži vien tā arī ir, izveidot savus klubus, turpināt, piemēram, viens no tādiem virzieniem kosmosa virziens, ja? Kur caur šo zinātnes inovācijas centru mēs esam panākuši to, kad ir radusies tāda studentu grupa, kas veido savu laboratoriju kosmosa jomā. Ja? Līdz ar to mūsu tā pieredze ļoti pozitīva, kā es minēju, diezgan liels studentu skaits savu šo centru tiek apmācīt, un mēs gribētu paplašināt, protams, to uz visiem studentiem, kas Tehniskajā universitātē mācās. Abišam tā ir svarīgi. Gan šī zinātnes joma, studiju procesa attīstība, arī sazobe ar ekonomiku, bet to valsts komponentu mēs nekādi nevaram izslēgt, jo tā tomēr ir strateģiska plānošana un redzējums par to, kuras jomas ir nepieciešams rūpīgāk attīstīt, arī finansējumu jautājumus, bet šobrīd, par ko mēs arī daudzkārt esam bijuši spiesti secināt, ka tā vārdi ar darbiem daudz nesaskan, pašlaik valdība gan ir deklarējusi, ka tiem vajadzētu vairāk saskanēt ar iepriekš solīto. Kā jūs teiktu, pašlaik tas finansējums zinātnes attīstībai un valsts atbalsts, kādu, nezinu, vai ir pareizais vārds, sajūtu zinātniekam, vai tā var prasīt, kādu sajūtu tas rada, vai kādu pārliecību sniedz par to, ka būs citādāk nekā līdz šim? Ziniet, mums universitātē liela daļa no ienākuma veidojās no projektiem. Tas nozīmē, ka pēc būtības mēs startējam gan uz Latvijas finansētiem projektiem, zinātnes projektiem, es domāju, bet lielā mērā uz Eiropas projektiem savā. Līdz ar to, teiksim, mūsu zinātnieku spējas piesaistīt finansējumu ir diezgan augstas.
Un, ja mēs runājam par Latvijas finansējumu, es domāju, ka tas, kur vajadzētu pievērst lielāku uzmanību, tieši mēģināt vairāk finansēt fundamentālo un lietišķo zinātni ar dažādām programmām, kas ir, piemēram, Latvijas zinātņu padomējas programma, grant programma, kur, manuprāt, ir ļoti unikāla iespēja tieši attīstīt kaut kāds jaunus virzienus. Ja? Bet tas, kas skar studiju procesu, nav jau noslēpums, kad izmaksas tas, kas mums nāk pa vienu studentu, tas, protams, nav pietiekamas un pakāpeni šīs finansējums palielinās. Bet nu, mūsu uzsvars tiešām šeit ir vairāk mēģināt arī strādāt ar industriju, strādāt ar uzņēmumiem, piesaistīt arī finansējumu gan savu projektiem, gan arī savu mūža izglītību, kas ir viens no tādiem virzieniem, kas man ir ļoti aktuāls. Tādā veidā arī piesaistot papildus naudu no, arī no uzņēmuma vidas. Mēs zinām, ka viens no uzdevumiem, ko RTU padome ir izvirzījusi, ir, ka Rīgas Tehniskajai universitātei ir jāiekļūst starptautisko reitingu 500 spēcīgāko universitāšu saimē. Cik tālu šobrīd no tā 500-nieka universitāte ir un cik daudz darba jātur vēl darāms? Mēs atkarībā no nozares, tā reitinga sistēma ir ļoti, ļoti sarežģīta. Mm-hmm. Tur ir dažādi reitingi un atkarīgs ir, vai tas ir vairāk kopā universitāte, vai mēs skatāmies inženieru jomā. Mm-hmm. Pirms inženieru virzienā mēs jau esam starp 500 universitātēm pasauli, tieši inženieru virzienā. Ja? Lielākais uzsvars pārsvarā šajos reitingos tomēr ir uz zinātni. Ja, tad uz to, cik kvalitatīvi, cik starptautiski ir pētniecība. Ja. Un, tas ir bijis jūsu lauciņš vislāk? Jā, tas ir bijis mans lauciņš, līdz ar to man diezgan tāds skaidrs priekšstats, ja, kas precīzi ir jādara, lai mēs šajā reitinga sistēmā kāptu uz augšu. Un viens no tādiem svarīgākiem jautājumiem ir tieši, kā nodrošināt mūsu zinātniekiem, mūsu akadēmiskiem spēkiem lielāku stabilitāti. Ko tas nozīmē? No finansējuma viedokļa tas, ka mēs palielinām to finansējuma daļu, kas ir garantēta. Un tādā veidā mēs arī varam panākt, ka viņi gan piesaista lielāku finansējumu no malas, gan arī viņi vairāk strādā ar studentiem. Līdz ar to mūsu jau pirmie mēģinājumi, kas, manuprāt, ir ļoti veiksmīgi attiecībā uz tā saukto tenūru procesu, ja, ka mēs noslēdzam līgumu uz ilgāku laiku ar profesoru, kas pārsvarā ir vai nu ir inženieru jomā pārsvarā, protams, bet viņš var būt vietējais, viņš arī var būt no ārzemēm, un tādā veidā mēs palielinām tā saukto citējumību. Ja? Tad publikācijas ar augstāku citējumību, tas savukārt ietekmē arī atrašanos attiecīgā reitingā. No jā, kā jūs teicāt, tāda atsevišķa schēma, kāpēc, kur parametri kaut ko var izvirzīt. Mūsu sarunas noslēgumā īsi, tomēr, gribētu vaicāt par to magnētu, kādu jūs saredzat, kāda ir iespēja vilkt klāt vairāk jauniešus, jauno paaudzi, jo nu, bieži vien jau gan izskan ka maz, par paz, gan skolas tam vēlta uzmanību, gan arī varbūt tā kvalitāte nav tik liela, bet šobrīd RTU zinātņu vidusskola ir nu, tāds atsevišķs pozitīvais piemērs atkal. Jūsu recepte, kā to Es domāju, atbildi tehnoloģijas. Es domāju, viennozīmīgi arī iepriekšējā sarunā es dzirdēju mākslu tehnoloģijas, tehnoloģijas attīstība. Tas ir mūsu atslēgas vārds. Tātad kā studējot Rīgas Tehniskā universitātē, jūs iegūst tās prasmes, lai jūs gan lietotu, gan radītu jaunas tehnoloģijas. Un tādā veidā mēs ietekmēsim valsts attīstību. Un mēs tāpēc arī runājot, uzrunājot mūsu skolēns, jo agrīnā stadijā mums ir pat tagad plānots jauns tāds zinātnes centrs. Ja? Mēs tieši runājam caur tehnoloģiju prizmu. Caur to, ja tu mācēsi lietot un radīt tehnoloģijas, tad tev dzīvē viss būs kārtībā. Tāpēc, ka tehnoloģijas būs tās, kas noteiks attīstību. Un droši vien tas ir atslēgas vārdiņš. Arī radīt, nevis tikai spaidīt kaut ko, ar ko jau mēs varbūt visos vecumos var aizrauties. Paldies, ka atnācāt. Paldies, ka izstāstījāt. Noteikti novēlam veiksmi jaunajā darbā. Paldies par uzaicinājumu. Paldies. Jaunievēlētais RTU rektors Tālis Jukna šeit pie mums.